Sirsnīga saruna ar Māru Upmani Holšteinu un Goran Gora. Bērnus, es viņus uztveru kā pieaugušos. Nu, tādā izpratnē, ka viņi jau ir. Ar katru nākamo bērnu es vienkārši vairāk akceptēju, ka es nespēju izpildīt visu pareizi. Bēbīšu klubā Superbēbis ir klāt. Likās, ka nav man mātišķos instinkts, un tad es viņu ieraudzīju, un tad viss tā dabīgi saslēdzās, kas ar viņu jādara. Māmiņu klubs viss par ģimenēm ar bērniem krāsainos padomos. Svētdien rītos 20:09. Es TV pirmā. Piedāvā Rimi bērniem.